Spēles sākums bija ļoti maz rezultatīvs. Ventspils labi spēlējot grozu tūmā bija minimālā vadībā. Vēf spēles gaita mainīja ar agresīvu aizsardzību. Tā deva iespējas pretuzbrukumiem, kas ļāv izvirzīties vadībā pēc pirmās ceturtdaļas Vefam plus 9. Pēc pārtraukuma parādījās asumi, bet ar tiem tika galā tiesneša brigāde ar vienu no Eiropas labākajiem tiesnešiem Oļegu Latiševu priekšgalā. Vef atšķirībā no Ventspils punktu guvēja loks bija plašs, uzlabojot tālmetienu precizitāti, ejot pārtraukumā rīdziniekiem plus 19. Pēc lielā pārtraukuma Vef kļūdījās daudz mazāk par pretiniekiem, uzbruka ar labāku precizitāti un audzēja pārsvaru. Rīdziniekiem likumsakarīgi uzvara ar 93-62. Sākām diezgan lēni, nevarējām ieskaidies uzbrukumā, bet kad sākām atcisties vairāk saviem ātrijos, nezinu, sākām kontrolēt spēli, tikām pie viegliem metieniem salīdzinoši un es nezinu, es domāju, mēs esam labāki vienkārši. Serijā līdz 4 uzvarām Vef ir vadībā ar 3-0. No šāda rezultāta LBL vēsturē vēl neviena komanda nav atspēlējusies.